nevis Krievijas krīze, bet gan cilvēku skaita samazināšanās ir tas, kas ietekmē mūsu produkcijas noietu. Tā pašreizējo situāciju laikā, kad izvērsta vietējos uzņēmējus atbalstoša kampaņa, raksturoja ilgadējā Madonas maizes ceptuves vadītāja Ludmila Harina. Madonas maiznieks darbojas jau vairāk nekā 5 gadu desmitus un ir viens no tiem retajiem vietējiem uzņēmumiem, kas pārdzīvojas lielo ārvalstu uzņēmumu ienākšanu Latvijas tirgu, turpinot cept ap 35 produktu veidiem 2,5 tonnu apmērā ikdienas. Uzņēmums nodrošina darba vietas vairāk nekā 30 strādājošajiem un allaši paļāvies uz vietējā reģiona tirgu. To, ka uzticība pārbaudītām receptēm vainagojas panākumiem, apliecina aizvadītajā Rīga Food izstādē iegūtās 3 godalgas par īpaši kvalitatīvu produktu. Lai nodrošinātu kvalitāti, Madonas maiznieks miltus iepērk no Latvijas dzirnavniekiem Rīgā, Jelgavā un Dobelē. Pašlaik vēl izmanto pērnā gada ražu, no jaunā biruma pagaidām piegādāti ap 30% rudzu miltu, tāpēc par to kvalitāti vēl pāragri spriest, taču cenas prognozē pārsvarā nemainīgas. Cenas es neteiktu, ka īpaši krītas miltēm. Jā, cenas ir saglabājušas apmēram tādas pašas, kā bija pagājušajā. Pat īstenībā pat nedaudz uz augšu trusciņi. Teiksim, Dobeli piedāvā nedaudz lētāk, Jelgava piedāvā nedaudz vairāk, dārgāk, tā ka tas ir no katra piegādāta atkarīgs. Tomēr tieši kvalitāte nereti ir tā, kas iepirkumos liek zaudēt lētākā piedāvājuma priekšā, un ceptuves vadītāji neslēp sarūktinājumu, ka nereti pat vietējās pašvaldības iestādes priekšroku dot kaimiņu novadu uzņēmumiem, tāpēc pieder pie tiem uzņēmējiem, kas uzskata, ka ieviešot bordo karotītes zīmolu, iepirkumos piedāvājumu varēs kvērtēt arī pēc kvalitātes ne lētākās cenas. Šodien mēs ļoti nopietni strādājam pie apgūšanas bordo karotīte, kas ir jauns bīličin zaļa karote, kas nosaka, ka īpašās prasības pret izejvielām un bordo karotīte, tas pats, kas iepirkumos skolam, bērnu dārs, slimnīcam būs tā kā priekšroka dotā. Un mēs gribam tā kā 4 šķirnes maizes, tas tieši domāts uz iepirkumiem. Uzņēmēji skeptiski vērtē vairāku partiju priekšvēlēšanu solījumos ietverto pazeminātās PVN likmes piemērošanu veselīgai pārtikai. Es domāju, ka tas nav iespējams. Jā, varbūt pārtikai, ka tādai maizei pienam, ko uzskata kā pa pamat pārtiku, varbūt vajag to PVM mazāk, ja, bet lai noteikti, ka tikai veselīgai maizei, nu, es domāju, ka tas nebūtu tik vienkārši. Taču ne ar īpašām kampaņām, nedz citiem atbalsta mehānismiem nenodrošinās vietējās preces noietu, ja jūtami samazinās pats svarīgākais – iedzīvotāji, tātad patērētāju skaits Latvijas laukos, uzskata pieredzējusī uzņēmēja.